Re, viss ēters ir te! Pašreizējās kaujas Donbasā ir izšķirošas turpmākajai kara gaitai un Krievija masveidā izmanto artilēriju, lai censtos nomākt Ukraiņu pretestību. Tā Latvijas televīzijai norādīja atzītais ASV ārpolitikas un drošības politikas eksperts Ijans Bžezinskis, kurš šonedēļ bija ieradies Rīgā. Viņš uzskata, ka rietumiem būtu jāizvieto savus zemes spēki Ukrainā, tieši neiesaistoties kara darbībā, taču dodot Ukraiņiem iespēju efektīvāk koncentrēt savus spēkus cīņā pret Krieviju. And I would argue we're still at a point where we really need actually Western intervention in this conflict. Es teiktu, ka ir nepieciešama rietumu intervence šajā konfliktā, izveidojot humānu bezkonflikta zonu Ukrainas rietumos. Izveidot zonu, par kuru nenotiek cīņas. Mēs tur izvietot savus spēkus, lai dotu drošu patvērumu miljoniem bēgļu. Un otrkārt, tas ļaut Ukraiņiem efektīvāk koncentrēt savus spēkus austrumos un dienvidos. Tas ļautu pavērst kara vilni Ukrainas uzvaras virzienā. Būtu jāiesaista sauzemes spēki, un to varētu izdarīt ar eskalācijas risku, kas ir saprātīgs. Jo Krievijai nav pietiekami spēju, nav vēlmes uzbrukt rietumu spēkiem. Viņiem jau tagad ir grūtības cīnīties ar Ukraiņiem. Un bezkonflikta zona, kur nodrošinātu gaisa un sauzemes spēku kombinācija, tas nenozīmē, ka rietumu spēkiem būtu jāiet līdz kontaktlīnijai. Viņi var palikt 20-50 km no tās un skaidri demonstrēt, ka viņiem nav nolūka uzbrukt Krievijas spēkiem. Tā ir Ukraiņu misija. Un tad tas būtu Putina lēmums, vai viņš vēlas vai nevēlas eskalēt karu. Un ņemot vērā Krievijas pašreizējo militāro sniegumu un to, cik augstu cenu viņa maksā, nedomāju, ka viņš uzņemtos šādu risku. Tā var būt NATO vai Valsta koalīcija, bet tas ir nepieciešams un tas ir attaisnojams. Tam ir gan humāns, gan strateģisks pamats. Tas ļaut Ukraiņiem efektīvāk koncentrēt savus spēkus un atspieft Krievus atpakaļ uz sākotnējām robežām.